vienkārši kāds uzvārījās, atvainojos par izteicienu, uz šī pasākuma, bet izvērtēšana, lustrācija nav notikusi. Tagad tiek ziņots, ka Zviedrijā ir viszemākais paaugstinātās mirstības līmenis pēc pandēmijas, neskatoties, ka nekādu lockdownu nebija. Vai tiešām jums nekad nepietiks dūšas atvainoties cilvēkiem par visiem neiedzīgajiem un nepārdomātajiem ierobežojumiem? 21. Gada pirmajā pusē tika piespriesti 26 406 sodi. Igaunijā tikai 24. Jo mans ķermenis ir mana izvēle. Paldies! Šodien Latvijas Republikas Saeima otro reizi skatīja deklarāciju. Deklarācija par 13. Saeimas un tās izveidotās valdības pieļautajām kļūdām un pārspīlējumiem cīnoties ar COVID-19 izplatību. Kāpēc otro reizi? Tāpēc, ka saskaņā ar pastāvošo kārtību, kāda mums ir valstī, tad var tikt iesniegti Saeimā un viņas jāizskata. Tie ir pastāvīgie priekšlikumi. Pastāvīgos priekšlikumus kā minimums paraksta 10 deputāti. Jā, mūsu šo te deklarāciju, kas arī ir pastāvīgais priekšlikums, mēs iesniedzām pagājušā sēdē. Tad es domāju, ka daudz no jums redzēja atskaņas no šīs sēdes, ko mēs runājam un tam līdzīgi, bet šobrīd iesniedzām otro reizi, jo tas aizliegts nav. Mēs pamēnījām vienu vārdu šai nosaukumā. Šodien mēs izņēmām ārā pārspīlējumus un mēs to darīsim atkal un atkal. Nākamajā sēdē mēs izņemsim ārā vēl vienu vārdu, kļūdu vietā būs atkal pārspīlējumi un ko mēs gribam panākt. Tātad pirmkārt šī te deklarācija, es gribētu runāt par trīs lietām, kas tur ir iekšā. Pirmām kārtām valsts pēc šī te COVID ārkārtas pasākuma nebeidzamās ķēdes, viņa nav izvērtējusi pēc būtības tos ierobežojumus, tos pārspīlējumus, ko vara sankcionē. Ir jā, satversmes tiesas spriedums viens, kurā tiek runāts, ka veikalos bija nesamērīgi ierobežojumi, tātad lielveikali tika slēgti un tamlīdzīgi. Un, protams, būs vēl kādi arī satversmes tiesas spriedumi, bet būtībā, ja mēs runājam par to, vai valsts ir izvērtējusi to, ko viņa paveica, tas nav noticis. Ja? Ir jaunā kariņa valdība, kas tiek veidot, bet iepriekšējais viss tas, kas bija noticis, viņš nav izvērtēts. Un to mēs starp citu regulāri daram. Valsts nav izvērtējusi ne čekas ziņotāja jautājums. Jā, tur uztaisīja pa pāris miljoniem, iztērēja čekas maisu, tur izpētes komisiju, un tas arī viss vienkārši kāds uzvārījās, atvainojos par izteicienu, uz šī pasākuma, bet izvērtēšana, lustrācija nav notikusi. Tāpat tās 2009. Gada krīze, kad valsts faktiski atradās uz bankrota robežas. Tur jau neviens neizvērtēja. Un ziniet, ir tas teiciens, ka gudrie mācās no citu kļūdām, un muļķis mācās no savām kļūdām. Mēs pat muļķi neesam, mēs nemācamies no savām kļūdām. Un tas tiešām ir traģiski gan priekš valstiskumu, gan priekš iespējamās attīstības. Tāpēc viena lieta valstī ir jāsaprot, ko viņi ir sadarījusi, ne tā, jāuzlabo ne tikai normatīvais regulējums, bet jāskatās arī tām problēmām, ko viņi paveikusi vai nepaveikusi bija. Salīdzinot faktus, kuri ir kļuvis pietiekoši daudz, un ļoti daudz no tā, ko toreizējā valdība dēvēja kā neizbēgumu, obligātu vai vienīgo iespējamu un pareizu, nav izrādījies tā. Pirmkārt, pārspīlējumi par nepieciešamajiem ierobežojumiem. Zviedrijas valdība izvēlējās pilnīgi pretēju ceļu cīņā ar COVID-19, pilnīgu brīvprātību, maksimāli maz ierobežojumu, nekādu lockdownu. Tagad tiek ziņots, ka Zviedrijā ir viszemākais paaugstinātās mirstības līmenis pēc pandēmijas, neskatoties, ka nekādu lockdownu nebija. Ir nepieciešams izvērtēt, no kurienes radās sabiedrību mokošās idejas par logšķīdumu, sniega lāpstu un bērnu cimdiņu un cepurīšu netirgošanai cīņai ar COVID. Cik uzņēmumi tika sagrauti, cik darba vietas pazaudētas, cik negūti ienākumu un cik liek iztērēts pabalstos, kuru varēja nebūt, ja cilvēki mierīgi turpinātu strādāt un atpūsties kā Zviedrijā. Zviedrijā notikušais tas ir fakts. Latvijas valdībai ir jāpierāda, ja viņi to var, ka Latvijas izvēlētais ceļš bija pareizs, bet Zviedrijas nepareizs. Savukārt, ja Latvijas valdība atzīst notikušos pārspīlējumus, tad ir jāatvainojas tautai, un ir jākompensē zaudējumi cilvēkiem. Un ir ļoti svarīgi, ir jāizdara secinājumi, lai nākotnē nekad neatkārtotos tas mūkošais absurds, kas notika pandēmijas laikā. Kas traucē atzīt acīm redzamus
kļūdas un pārspīlējums. Kas ir tas iemesls? Un jau pandēmijas sākumā tika veikta aptauja un 60% aptaujātie iedzīvotāji atzina, ka valdība ir pārspīlējusi, piemēram, tādu lietu, kā veselības aprūpes nepieejamība šajos apstākļos. Ir pagājis jau ne tikai mēneši, bet jau gadi drīz būs pagājuši, un joprojām šeit mēs sēžam cilvēki, tautas priekšstāvi, kuriem ir spējis salīdzināt un atzīt acīm redzamas kļūdas un pārspīlējumus. Otrā lieta, protams, ir skaidrs, ka pasaulē daudzās valstīs šobrīd notiek varas atvainošanās savai tautai par nesamierībām, par izkropļojumiem šai cīņā pret pandēmijas izplatījumiem. Ja mēs paskatāmies, nu, kāda tā atvainošanās varētu būt, nu, tā atvainošanās, ko valsts var izdarīt, nu, nepietiek, ka kāds amatpersona atnāk, jums saka, oj, piedodiet, es pat nejauši sanācu, es te, nu, ne tā gluži rīkojas, kā būtu vajadzējis darīt, jā. Tā atvainošanās varbūt tikai finansiāli, un tāpēc tā ir deklarācija. Trešā lieta ir, ka tiek likts priekšlikums Saeimai uzdot ministru kabinetam, izveidot pirmkārt darba grupu, tad konkrētu likumu, ar kuru pilsoņiem tiktu atdoti finanšu līdzekļi, gan tie, kuras iztērēja dažādos sodos, cilvēki maksājot par pulcēšanās brīvības pārspīlējumiem, ierobežošana, kas toreiz notika, gan arī nu, par zaudētiem darbiem. Jo ļoti daudz cilvēki zaudēja darbu, viņi nevarēja turpināt darbu attiecību tiesiskās, jo Saeima bija spērusi soli tajā virzienā, ka bez Covid certifikāta nu, nav iespējams normāli darboties darba tirgu. Un tā ir konkrēta schēma, kurai vajadzētu nostrādāt jau 1. Februārī šim likumam ir jābūt. No acīm redzot, mēs turpināsim runāt, atgādināt, kamēr vai nu varai paliks kauns, vai nu šāds likums tiks izveidots, vai nu turpināsim, cik mēs varēsim. Tāpēc, dargie skatītāji, es domāju, ka tikai ar konkrētu, patstāvīgu, nenorimstošu enerģiju un rīcību var kaut ko šajā valstī panākt. Sēdot, gaidot, mēs neko nepanāksim, mēs tikai iegūsim vēl vairāk izvirtušāku varu, vēl samaitātāku valsts pārvalde, vēl uzblīdušāku valsts pārvalde, kā mēs redzam, tiek radīt ministri, prezidenti, biedri, jaunas ministrijas. Mums ir jārunā, mēs nevaram klusēt, ir jādarbojās, un lai Dievs mums stāv klāt, jeb es te labāk nolasīšu, kā mums ir deklarācijā teikts, lai Dievs svētī Latviju, kā demokrātisku, sociāli atbildīgu un tiesisku valstu. Diemžēl mēs tādi neesam, ja mēs nespersim soli to cilvēku virzienā, kuras valsts vara ir pazemojusi, nostādījusi tādā upuru lomā. Mēs neesam upuri. Lai Dievs svētī mums. Paldies. Vai tiešām jums nekad nepietiks dūšas atvainoties cilvēkiem par visiem neiedzīgajiem un nepārdomātajiem ierobežojumiem un to radītajām sekām? Vai tiešām tas būtu par daudz prasīts atvainoties mūsu Latvijas cilvēkiem un sekojoši atcelt uzliktos sodus, piemēram, par maskas nelietošanu? Skaidri zinot, ka Zviedrijā sejas maskas nebija obligātas nevienu dienu, bet citas valstis sen jau atvainojušās saviem iedzīvotājiem. Protams, jūsuprāt, vainīgi Van der Leyena, kura WhatsApp čatā sazinoties ar Pfizer bosu, centralizēti pirka vakcīnas par Latvijas nodokļu maksātāju naudu. Paldies. Otrkārt, pārspīlējumi par vakcināciju. Nesen Eiropas parlamenta deputāts Ivars Ijāps, kurš pārstāv to pašu politisko spēku, ko veselības ministrs Pauļuta kungs, publiski atzina, ka COVID-19 certifikāts nebija tas labākais risinājums. Tas, ka esam vakcinējušies, nepadara mūs neinfekciozus. Piedodiet, bet tieši uz to visi balstajās. COVID-19 certifikāts tika izvēlēts kā galvenais instruments, ar kuru palīdzību šķirot cilvēkus un piespiest vakcinēties. Tieši ar vakcīnu efektivitāti tika pamatota faktiska obligātā vakcinācija, kas tika ieviesta. Un ne jau IJAB izteiciens, bet fakti to pierāda, jo IJAB kungs vienkārši ir atzins realitāti.
Tas viss ir rūpīgi jāizvērtē un jāizdara stingri secinājumi. Kurš un kāpēc stāstīja par vakcīnām to, kas nebūt nebija pierādīts? Kurš to uzspieda, kā tika motivēti eksperti, politiķi, žurnālisti un ārsti, kuri pēkšņi sāka runāt vienu un to pašu? Bet rezultātā šo Saeimas un valdību lēmumu dēļ desmitiem tūkstoši cilvēku mūsu valstī zaudēja darbu. Daudzi tika piespiesti vakcinēties pret savu gribu. Daudzi, kuri vakcinējās, cieta no blakus parādībām. Skolās tika traucētas mācības un uzspiestas maskas bērniem, kas nebija riska grupā, tika slēgti ierobežot un nepamatoti traucēt uzņēmēja darbība. Slēgtas kafejnīcas un restorāni, frizētevas un skaistumkopšanas salons, sporta zāles un veikali. Nesamierīgu valdības rīcību ir atzinus pat satversmes tiesa, kurš par to atbildēs, kurš par to maksās. Atlaisto vidū bija arī valstī augstākā mērā būtiska profesija pārstāve, kā ugunsdzēsēju, kas nāca protestēt pie Saeimas un tika par to sūdīta. Savukārt šodien darbinieku trūkuma dēļ tiek slēgta ugunsdzēsēju depo. Skolotāji ir spiesti strādāt vairākās slodzēs un viņi trūkst, jo viņi kolēģi aizgāja no darba. Medicīnas darbiniekiem slimnīcās lietas strādāt bez vakcinācijas vēl joprojām. Daudzi cilvēki, ja tie nepiekrīt darba devēja lēmumam, ka ir jāvakcinējas, tiek diskriminēti tiesībās uz darbu. Cik tas ir adekvāti, atbildes nav. Latvija bija līderis tur Baltijas valstīm uzlikto soda ziņā. Piemēram, Igaunijā Covid apkarošanas laikā tika uzlikti tikai 21. Pusē, tika uzlikti tikai 24 sodi. Turpretīm Latvijā 21. Gada pirmajā pusē tika piespriesti 26 406 sodi. Igaunijā tikai 24, un to saka Rebaltika. Igaunijā saslimstība bija līdzīga Latvijā, bet mirstība pat par 50% mazāka. Vai tas nav acīm redzams pārspīlējums un acīm redzams kļūdas šādu soda politikā attiecībā no iepriekšējās 13. Saeimas un viņas ieceltās valdības. Tāpat arī mēs šodien zinām, ka vakcinācija nepasargā no saslimstības, bet tikai no mazina smagas saslimstības risku. Daudzi cilvēki tika administratīvi sūdīti par to, ka piedalījās demokrātiskā valstī pieņemamās mierīgās protesta akcijās. Daudzi tika sūdīti par komandantu stundas nenozīmīgiem pārkāpumiem, tikai tāpēc, ka gribēja kaut kā iztikt un uzturēt ģimeni. Sūdu saņēma vecvecāki, kas cilvēcīgi tiekas ar mazbērniem, jo viss tika pārspīlēts. Mēs visu to atceramies. Uzskatu, ka ir jāizvērtē visi valdības lēmumi, kas tika pieņemti pandēmijas laikā, un jāizsver to pamatotība. Uzskatu, ka valdība ir jāatvainojas par nodarīto morālo kaitējumu un jāatmaksā cilvēkiem visi finansiālie zaudējumi, kas radušies nesamērīgo un pārspīlēto valsts lēmumu dēļ. Nekad nedrīkst atkārtoties tas, kas notika nesamērīga vakcīna uzspiešana pret cilvēku gribu, jo mans ķermenis ir mana izvēle. Paldies. Par 27 pret 59 atturās nav lēmuma projekts, nav iekļauts Saeimas nākamās sēdes darbu kārtībā.